Sveiki visiem! Šeit Tante Liene. Šodienas stāsta nosaukums ir Dievs ir pirmajā vietā. Šīs dienas atmiņas pants ir no Atklāsmes grāmatas 4. nodaļas 11. panta. Tajā rakstīts: Tu, kungs, mūsu Dievs, tu esi cienīgs saņemt slavu, godu un spēku, jo tu esi radījis visas lietas. Šodienas stāsta vēstījums ir, ka Dievs ir mūsu pielūgsmes cienīgs. Vai tu kādreiz esi pārcēlies uz jaunu pilsētu vai jaunu skolu? Kādi jautājumi tev radās pirms tu tur nokļuvi? Vai tu sapņoji par savu jauno istabu? Šajā stāstā izrēliešu tauta visu mūžu ir pavadījusi dzīvojot teltīs, bet tagad viņi atrodas pie apsolītās zemes robežas un gaida pavēli sakravāt mantas un tajā ievākties. Arī Mūzes vēlējās turp doties. Mūzes stāvēja stalti un nekustīgi. Agrā rīta vējš sāka maigi rotaļāties ar viņa svārku malām, taču Mūzes to nepamanīja. Viņa skatiens bija vērsts uz nometni, daudzās Izraēla bērnu teltis slējās līdzenumā. 40 gadus Dievs bija izmantojis Mūzu, lai vadītu viņa cilvēkus. Tas kungs bija vadījis izrēliešus cauri visdažādākajām briesmām. Dievs bija svētījis Mūzu un caur viņu darījis satriecošus brīnumus. Tika pāršķelta sarkanā jūra, lai cilvēki varētu pāriet tai pāri. Un ūdens sienas sabruka tieši laikā, lai izrēliešus glābtu no eģiptiešu armijas. Reiz Mūzes dusmās izmantoja savu zīzli, lai sistu klintī, un no tās bija izlījis tīrs dzeramais ūdens. Mūzes nožēloja savu rīcību. Viņš zināja, ka Dievs bija teicis, ka ar vārdiem būtu pieticis, lai paveiktu šo brīnumu. Tā kā Mūzes nepaklausīja, Dievs viņam neatļāva ieiet apsolītajā zemē. Viņam bija jāatvadās no cilvēkiem šajā Jordānas pusē. Sākumā Mūzes lūdza Dievu: Ak, varenais kungs, ļauj man iet un apskatīt labo zemi. Bet Dievs runāja skaidri: Tev ir gana. Nerunā vairs par šo lietu ar mani. Mūzes pieņēma Dieva gribu. Tad Dievs izteica piedāvājumu, lai atvieglotu sirmgalvja vilšanos. Uzkāp Pisgas kalna virsotnē un pacel savas acis un apskati to zemi savām acīm, jo tu neiesi pāri Jordānai. Mūzes bēdīgs stāvēja vērodams Izraēla teltis. Viņa mīļie cilvēki tikai sāka mosties. Daudzi no viņiem bija sajūsmā par Jordānas upes šķērsošanu, un daži baidījās. Mūzes pamāja ar galvu, un viņa lūpās iezagās smaids. Šai bija jābūt visspītīgākajai cilvēku grupai pasaulē, un viņš viņus mīlēja, ik katru. Tad Dieva mīlošā balss pateica Mūzum, kā rīkoties. Viņam jāuzraksta grāmata. Šī grāmata nu ir kļuvusi par 5. Bībeles grāmatu, kuru mēs saucam par 5. Mūzes grāmatu. Šajā grāmatā viņš rakstīja par Dieva brīnumiem, mīlestību un vadīšanu. Viņam tajā bija jāietver 10 baušļi un jānodod ziņa, lai palīdzētu cilvēkiem palikt uzticīgiem savam mūžīgajam draugam. Mūzes zināja, ka tas kungs gatavojas dot saviem bērniem jau uzceltas pilsētas. Viņš gatavojās dot viņiem mājas pilnas ar labām lietām. Tas kungs izrēliešiem sagādāja ūdens akas, kuras viņi nebija izrakuši, un vīna dārzus un olīvkokus, kurus viņi nebija iestādījuši. Tas kungs vēlējās tikai to, lai viņi viņu mīlētu, bet Izraēla bērni varēja viegli aizmirst, no kurienes nākušas šīs svētības. Mūzes to zināja. Atcerieties mīlēt to kungu no visas sirds, dvēseles un spēka, viņš vēlējās iesaukties. Kaut izrēlieši to darītu, kaut viņi stāstītu citiem, tad cilvēks spētu atcerēties Dievu. Ja izrēlieši turpinātu stāstīt Dieva stāstu, viņu bērni izaugtu un pazītu to kungu. Viņiem šis stāsts atkal un atkal bija jāizplata. Dieva tautai katru dienu jārunā par kungu un viņu jāslavē, mājās, darbā, ceļojot un atpūšoties. Tas bija galvenais, un tas bija tik vienkārši. Turpiniet mīlēt Dievu, turpiniet stāstīt viņa stāstu, un to vien Dievs šodien no mums prasa. Turpiniet viņu mīlēt un turpiniet stāstīt citiem par mūsu brīnišķīgo Dievu.